Mēs zālē meklējām atbildi, kas ir I plus I plus I, bet man ir jāpasaka, kas ir D, un man šodien ir jārunā par drosmi. Un man arī bija pirms šīs konferences sapnis, un tas ir pa īstam. Pirms trīs nedēļām, kad Laila man uzrunāja, vai tu būtu ar mieru piedalīties mūsu inovāciju konferencē un noslēgumā teikt runu par drosmi, es teicu jā, un tas sapnis man bija... Šāds, un tā ir realitāte, ko es stāstīšu. Tas bija aptuveni nedēļu pirms šī pasākuma, un es naktī pamodos, man nenormāli sitās sirds, es biju sastingusi, un es jūtos drausmīgi slikti, jo ir pienākusi konferences diena, un es esmu par šo pasākumu aizmirsusi. Un Laila man zvana, un viņa saka, tad tu šodien būsi un teiksi runu. Un es saprotu, ka es neesmu absolūti gatava teikt, man ir panika, bet es saprotu, kad atteikt es nevaru. Man ir jāiet auditorijas priekšā un jāimprovizē. Un ir tas pasākums, un kaut kādā ļoti līdzīgā sajūta tā kā tagad, mazliet citoties sirdī, es eju priekšā, un es tekoši pasaku pirmo rindkopu, un tālāk nenāk. Un nenāk. Un man kolēģi zina, kad man ir viena frāze, kur es saku, kā man riebjas ļurināt. Un es nevaru pateikt. Un tā īsā morāle ir tāda, kad tā man pieredze rāda, kad improvizācija tā ir prasme, tās ir zināšanas. Protams, tā ir arī sava deva talanta, kādam vairāk, kādam mazāk. Bet nekas jau gudrāks par lielu darbu un par treniņu šajā dzīvē nav izgudrots. Un drosme manā pieredzē un manā praksē rāda, ka drosme rodas nekā savādāk, kā tikai darot. Stāvot šeit priekšā auditorijā, trenējoties, mācoties no savām kļūdām un nākamreiz tiecoties izdarīt labāk. Un es, runājot par drosmi, pastāstīšu arī kādu vēl tādu privātu pieredzi savā dzīvē. Es visu skolas laiku mācoties pamatskolā un mācoties augstskolā, mācoties vidusskolā, esmu bēgusi no matemātikas un esmu bēgusi no precīzo zinātņu priekšmetiem, kā ķīmijas, bioloģijas, jo es daudz talentīgāk un daudz komfortablāk jutos ar humanitārajiem priekšmetiem un ar sociālo zinātņu priekšmetiem. Un vēl man ļoti padevās sports un man padevās dejošana. Bet man izbrāķēja dejošanā, jo es biju pārāk smalka, nu tāds smalks skeleta izstrādājums. un neko es tur nevarēju darīt, bet man ļoti patika tas. Un tā es arī veidoju savu profesionālo karjeru. Izmācoties Vidzemes augstskolā un iegūstot bakalauru grādu politoloģijā un komunikāciju zinātnēs, pēc tam studējot Rīgas Tehniskajā universitātē inženiera ekonomikas fakultātē un iegūstot maģistra grādu inovāciju vadībā. Un paralēli studijām visu laiku strādājot gan par skolotāju, gan dažādos nevalstisko organizāciju projektos, gan arī pašvaldībā par projektu vadītāju Cēsu pašvaldībā tajā laikā, kas bija 2000. Gadi. Un tad es 2006. Gadā saņēmu piedāvājumu, uzaicinājumu strādāt daudznozaru uzņēmumu grupā, kas nodarbojās ar mežsaimniecību, lauksaimniecību, aviāciju un ļoti daudz dažāda veida super augstām tehnoloģijām. Un man aicināja tur strādāt par biznesa attīstības direktori. Un pēkšņi es nonācu vidē, kurā es nesapratu lielāko daļu sarunu, jo tur runāja pilnīgi man svešos terminos. Man bija bailes to atzīt. Es biju pārbījusies un vispār savu kaut kādus pirmos gadus es domāju, ko es te daru un kāpēc es te esmu. Bet padoties es negribēju. Un tas, ko es sāku darīt, es sāku lasīt grāmatu pēc grāmatas, burtiski niru iekšā mežsaimniecības grāmatās, tālispētes, ja grāmatās par tālispētes sensoriem, kā tur gaisma dalās, kā tur spektri veidojās, kāds ar tiem var noteikt to, kas dabā notiek.
un lasīju dažādas vārdnīcas, terminu skaidrojošās vārdnīcas, un pakāpeniski es nu, tā kā jūtu, ka es varu kļūt par tādu nu, līdzvērtīgāku sarunu biedru. Un divus gadus nostrādājot šajā uzņēmuma grupā, mēs ar kolēģi izveidojām vidas risinājumu institūtu. Tas bija privāts pētniecības institūts, kas nodarbojās ar zinātnisko pētniecību un inovatīvu risinājumu attīstību, dabas resursu novērtēšanai, uzraudzībai un tādiem ilgtspējīgiem vidas risinājumiem. Viss tas, no kā es biju bēgusi, es saņēmu savā praksē uz paplātes priekšā. Man bija jāstrādā ar komandu, kura ir ļoti augsti kvalificēta, kurā strādā zinātņu doktori ķīmijā, fizikā, bioloģijā, lauksaimniecībā, nu, agronomijā, praktiķi, cilvēki ar izteiktu uzņēmēju garu. Un patiesībā, rodoties šai pārliecībai, mums arī kā komandai sekmējās, un komanda vēl joprojām turpina strādāt. Un pagājušajā gadā es savā dzīvē pieņēmu, manuprāt, vienu no drosmīgākajiem lēmumiem pēc 16 gadiem aiziet no darba vidas risinājuma institūtā. Un es biju pārbijusies kā zaķis, kaut arī tas bija ļoti tāds nu, pārdomāts lēmums. Protams, ka šo lēmumu pavadīja bailes. Pavadīja bailes un neziņa par to, kas būs tālāk. Kaut arī es zināju, kad es aizēju strādāt pilnā slodzē, gandrīz uzreiz, no viena darba uz otru, bet mani pavadīja ļoti, ļoti lielas šaubas. Un šaubas bija par to, kad vai tā būs īstā vieta, kā man sekmēsies, kurš tad normāls cilvēks aiziet no tāda interesanta darba un pāriet pilnā slodzē uz politisko amatu. No šodienas perspektīvas es varu teikt, ka tas bija drosmīgs lēmums, un es neesmu to nožēlojusi ne mirkli, un man ir interesanti, un es katru dienu turpinu mācīties. Drosme rodas darot, un nekā savādāk. Ja mēs runājam par drosmi, tad iedzienam drosmi ir tādas divas galvenās nozīmes. Pirmā no tām drosme kā drošsirdīga rīcība. Un pamatā tas ir saistīts ar drosmi, kas mums rodas situācijās, kur mēs bēgam, kur mēs pārvaram bailes, baidoties no kaut kā cita. Un visbiežāk tās ir situācijas, kurās mēs jūtam nu, tādu apdraudējumu, kurā mēs metamies palīgā citiem, kurā mēs esam drosmīgi iestāties pret kaut ko, kas ir vispār pieņemts. Tātad tāds nu, bīstamas situācijas. Un tādā veidā mēs pat, nu, esot drošsirdīgi, mēs pat kādreiz riskējam ar pašu dārgāko. Tā ir dzīvība. Un es domāju, ka kopš pagājušā gada 24. Februāra vārds drošsirdība ir iegūs pilnīgi citu un daudz personīgāku nozīmi mums katram. Un tas, ko mēs redzam, kā cīnās par savu valsti, Ukraiņu tauta un kādu drošsirdību demonstrē viņu ģimenes, viņu karavīri. Tas, protams, ir visdziļākajā cieņā. Mēs varam noliekt galvas viņu priekšā, un tas ir abrīnas vērts. Otrs skaidrojums jēdzienam drosme ir drosme kā tikums. Un tā izpaužas kā rakstura stingrība. Un tā izpaužas kā tas, ka mēs ikdienā darot, mēs faktiski ļaujam savām labajām īpašībām, kā izturībai un pašcieņai, gūt virsroku pār sliktajām īpašībām, pār bailēm un vājumu. Tātad, tādā rezumē, mēs varam teikt, ka drosme ir pretstats bailēm. Un padomājot vēl dziļāk, un varbūt arī padomājot katram no savas pieredzes, drosme ir tikums, kuru mēs nekādi nevaram notēlot. Tad, kad mēs redzam drosmīgu rīcību, mēs uzreiz varam pateikt, ka tā ir drosmīga rīcība. Un
Es pirms šīs konferences arī sociālajos tīklos uzdevu jautājumu, nu arī tādā inovāciju kontekstā, kas ir šīs dienas tēma. Es uzdevu jautājumu, kas cilvēkiem dod drosmi un ko viņi saprot ar drosmi. Un tās atbildes bija ļoti, ļoti interesantas un es esmu pateicīga visiem, kas atbildēja. Es zinu, arī zālē klātesošie bija daļa, kas sūtīja man atbildes. Un tā īsumā es varētu apkopot, kas tad ir tas, kas mums dod drosmi. Un tās, būs, tās ir lietas, kuras mēs esam, un notikumi, par kuriem mēs esam dzirdējuši visas šīs dienas konferences gaitā. Pirmais cilvēkam drosmi dod sapņi. Sapņi, kur es gribu nokļūt, mans mērķis, kur es gribu iet. Un viena no atbildes sniedzējām rakstīja, jā, es gribu sasniegt virsotni. Un tas man dod drosmi. Kādam citam drosmi dod apņēmība iesākt to paveikt līdz galam, kas bija arī mans gadījums, aizejot strādāt uz nozari, no kuras es nu, tā īsti neko nesapratu. Bet drosmi nepadoties un tā apņēmība iekšējā, tomēr cīnīties un iet uz priekšu un mācīties. Un tieši tik labi, cik es esmu izsapņojusi. Kāda vēl cita atbilde teica savu šaubu pārvarēšanu? Mēs ļoti daudz šaubamies, mēs ļoti daudz iekšēji varbūt ar sevi sarunājamies. Tev ir jāizdara tas, kas šķiet neiespējami. Bet viena no manām mīnākajām atbildēm, par kuru es arī domāju, saņemot atbildi Facebookā, to rakstīja Anita, un viņa uzdeva, bet nu, tu tā padomā, kas ir sliktākais, kas var notikt attiecīgajā situācijā? Nu, kas ir tas, kas tiešām tevi var atturēt, kam ir jānotiek, lai tu to nedarītu? Un nereti, kad mēs sākam iedomāties sliktāko scenāriju, patiesībā mēs gūstam drosmi, jo tās sekas ir tik lielas, cik mēs savās galvās tās uzburam. Tātad drosme ir arī tāda nu, spēja tikt galā nedaudz ar savu tādu iztēli un arī, protams, ar savām iekšējām bailēm. Un tas, ko mēs vēl šodienas laikā dzirdējām, ir par kļūdām. Kļūdas vajag svinēt. Un kāda atbildē tā arī bija teikts, ka drosme tā ir prasme kļūdīties, tā ir šīs kļūdas pārvērst efektā un turpināt tad, kad šķiet, kad viss iet greizi. Un atkal tas iet drosme stāties pretī bailēm. Ja? Bailēm un nepadoties. Līdz ar to es gribu teikt paldies visiem, kas man atbildēja. Un deva šīs te atziņas. Bet ja mēs runājam par inovācijām un drosmi inovācijās, tad patiešām man dzīves laikā šajos 16 gados vidusrisinājumu institūtā un arī turpinot būt atbildīgai par attīstības jautājumiem pašvaldībā neku soļi nāks sastapties ar nepieciešamību meklēt inovatīvus risinājumus. Un inovācija ir saistīta ar drosmi, jo inovācijā ir risks. Un risks ir saistīts ar bailēm. Līdz ar to tas ir normāli. Normāli, ka mēs baidamies un katram šīs bailes nozīmē, un katram arī baiļu slieksnis ir atšķirīgs. Bet tātad inovācija... Tā ir drosme, bet tā nav pārgalvīga drosme. Ja jūs parunāsiet ar uzņēmējiem, kuriem inovācija ir tā kā daļa no viņu dzīves, jūs patiesībā sajūtīsiet, cik tur apakšā ir pragmatisma, cik tur ir daudz pārdomātu lēmumu, bet no ārpuses šķietami traku un drosmīgu lēmumu. Tātad drosme nozīmē vairāk vai mazāk pārdomātu risku. Un pasaulē ir veikts milzums daudz pētījumu par to, kas atšķir inovatīvākas organizācijas no mazāk inovatīvām organizācijām, kas tad ir tas inovāciju DNS. Un es esmu šīs drosmes runas nu, tādā noslēguma daļā ielikusi sev tuvākās četras atziņas, par inovācijām, kuras esmu arī pieredzējusi praksē. Un viena no tām ir, ka inovācija tā ir drosme iet pret vispār pieņemto praksi, standartiem
un vairākuma viedokli. Tāpēc es arī jūs aicinātu padomāt un tā kā tā viegli skeptiski izturēties pret tiem, kas saka, atbildi, tas ir neiespējami. Es kādreiz strādāju Lietuvā, un man bija izcila starptautiska komanda, mēs bijām, un mēs strādājām ar inovāciju jautājumiem, un man bija galvenā grāmeta, viņa bija Excel karaliene, absolūta Excel karaliene. Bet viņas mīļākā frāze bija, jebko, ko mēs diskutējām, viņa sāka ar it's impossible. Nebūs. Tas neizdosies. Un inovācijas rodās apšaubot šādus te pieņēmumus. Inovācija, ja mēs padomātu par daudz procesiem, tehnoloģijām, pakalpojumiem, kurus mēs ikdienā lietojam, tie kādreiz ir bijuši ļoti inovatīvi, bet tie ir kļuvuši par tādu vispār pieņemtu praksi. Slavenais vēsturiskais Henry Forda teiciens, ja es būtu gribējis, ja es prasītu cilvēkiem, ko viņi grib, viņi teiktu, mēs gribam ātrāku zirgu, nevis automašīnu, jo neviens jau nebija redzējis vēl automašīnu. Ja? Tātad inovācijas viens no tādiem kodiem ir tiešām drosme iet pret vispār pieņemto prakses standartiem un vairākuma viedokli. Strādājot pašvaldībā, mums, protams, arī publiskajā sektorā ir nepieciešami drosmīgi lēmumi, ir nepieciešamība pēc inovācijām, un es ļoti labi atceros, ka pirms pāris gadiem, kad CESIS mēs sākām ieviest šo te satiksmes mierināšanas plānu, Evi droši vien vispilgtāk atcerās to, ja? Bet satiksme ir viena no tām tēmām, par kuru visiem ir viedoklis. Un ja jūs gribat kaut ko, es tagad izklausīšos ļoti nepopulāri, bet ja jūs gribat kaut ko atdot, jeb tā kā izmest, lai kaut kas tā kā neīstenotos, atdodiet to ritīgi publiskai apspriešanai. Un tas viss tiks saplosīts. Es neesmu pret publisko apspriešanu, es esmu par, bet tai ir jābūt ļoti labi vadītai un plānotam procesam. Līdz ar to, un mēs ieviesām CESIS, mēs izmainījām centrā kustību vienības laukumā, kur kādreiz jauna čaļa grieza vakaros saulītes, kur mēs tā kā nācām kā CESinieki svētku pasākumos kopā vienības laukuma centrā. Mēs pēkšņi padarījām to vietu savādāku, aizliedzot transportam, neaizliedzot, bet pārorganizējot transportu plūsmu. Tā bija iešana pret vairākumu viedokli, vismaz pret skaļāko viedokli. Bet tagad tā ir kļuvusi par normālu praksi. Tā vieta pakāpeniski, tā kā sakārtojās, tur ienāk nedaudz jau zaļumi iekšā. Es ticu, ka mēs iesim uz priekšu. Vēl joprojām sabiedrība nav vienota par šī eksperimenta rezultātiem. Nekas nenotiks, ja mēs nebūsim drosmīgi savos lēmumos un konsekventi arī pieturēsimies pie tiem. Nākamā lieta, kas šodien arī izskanēja ļoti daudz, drosmi eksperimentēt un kļūdīties. Man ļoti patika prezentācija no kolēģa, kas stāstīja par aerodījumu projektiem. Un faktiski tas, ko viņš parādīja, ir, ka tev nevajag sākt ar nenormālām investīcijām, lai tu nonāktu līdz produktam, bet ka tu produktu vai pakalpojumu attīsti pakāpeniski, eksperimentējot, prototipējot. Bet mums atkal te iestājās, šajā procesā iestājās tādas tā kā intelektuālās bailes, kad kā tas tā ir, kad es iešu pie klienta ar pusgatavu projektu vai ar pusgatavu produktu. Es taču izskatīšos kā tāds lūzers, un īpaši izteikti tas ir zinātniskajā vidē, un es to varu teikt ar pilnu atbildību, jo es strādāju ar zinātniskām komandām, kad mums gribās radīt tā kā to perfekto risinājumu uzreiz ar pirmo šāvienu. Bet ir okay arī iet ar izstrādnēm, testēt viņas, skatīties, kas strādā, kas nestrādā, un tādā veidā pilnveidot gan savus pētījumus un virzīties uz atbildēm, gan arī runājot biznesa vidē jau varbūt par produktāriem, tādiem industriālo pētniecību un attīstību. Tā kā inovācija iet roku rokā ar drosmi eksperimentēt un drosmi kļūdīties, ar atļauju kļūdīties, bet kas ir svarīgi, no kļūdām mācīties, jo kļūdas maksā.
Absolūti. Un tas, protams, biznesa vidē ir tas, ko mēs katrs rēķinam. Ja? Cik tad tie eksperimenti mums dienas beigās izmaksās. 2013. Gadā Dānijas valsts sāka īstenot programmu valsts pārvaldes modernizācijai. Un daļa no viņu šīs te programmas bija tāda apakšprogramma, kas saucās Free Municipality Experiment, jeb brīvo pašvaldību eksperiments. Un ko ietvēra šī programma, un tā programma turpinās vēl joprojām, pašvaldības var specifiski pieteikties ar savām idejām, un viņas var īstenot savas idejas vidē, kas ir brīva no valsts regulējuma. Tas nozīmē, ka uz šiem eksperimentiem nedarbojas tajā brīdī spēkā esošā likumdošana, dažādas normas, dokumentācijas, respektīvi tu vari brīvi, bez nosacījumiem īstenot šos eksperimentus. Tas ir sapnis publiskajā pārvaldē, īstenot šādus eksperimentus. Bet atkal tā nav, es nesaku, ka tai ir jābūt ikdienas praksei, bet lai mēs kļūtu inovatīvāk, jo mēs arī publiskajā sektorā sagaidām, ka publiskais sektors mainīsies, kļūs dinamiskāks, atvērtāks, biedāks, brīvāks no dažādiem resursiem, nu, jeb tāds resursu ziņā varbūt tāds gudrāks pārvaldībā esot. Mums ir vēl kāds ceļa gabaliņš jānoiet, lai mēs tiktu līdz šādam brīvo pašvaldību eksperimentam, bet tas būtu tiešām mans aicinājums. Varbūt saņemamies un izdaram un redzēsim, cik mēs daudz labas lietas varēsim īstenot, jo ideja jau mums netrūkst. Un mēs arī ļoti labi saprotam vajadzības. Pragmatiska risku analīze un sadali. Es jau teicu, ka inovācija, lai cik tā traka izklausītos, inovācija ir pragmatiska risku analīze, ir balstīta pragmatiskā risku analīzē. Un tas, ko dara inovatīvākās organizācijas un kas viņš atšķir, nekad netiek likts solis vienā grozā. Nekad. Un šī ir tāda veca patiesība. Ja mēs pētītu šo organizāciju praksi, tad šīs organizācijas īsteno tā sauktos inovāciju portfeļus. Un šajos portfeļos ir dažādu kategoriju projekti. No ļoti augsta riska projektiem, kas faktiski ir tādi nākotni potenciāli transformējuši, kas varētu būt pilnīgi jaunas tehnoloģijas, pilnīgi jauni biznesa modeļi, pilnīgi jauni risinājumi līdz saucamajām attīstošajām inovācijām, kas ir jau tāda eksistējoša risinājuma pakāpeniska uzlabošana, pilnveidošana, un visbeidzot ar kategoriju, ko mēs faktiski pat nesaucam par inovācijām, bet saucam par racionalizācijas priekšlikumiem. Jeb tas, kā mēs ikdienas darbā meklējam veidus, kā uzlabot savus procesus un padarīt tos efektīvākus. Tā kā riski ir jāsadala. Un inovēt mēs arī tā pa īstam inovēt un inovēt ar tādām transformējošām inovācijām mēs varam darīt tad, kad mums ir sakārtota naudas plūsma, no kurienes mēs savus eksperimentus varam arī finansēt. Un visbeidzot, ceturtā lieta, inovācijas nekad nav viena cilvēka darba rezultāts. Nekad. Inovācijas, tas ir komandas darbs. Lai radītu inovatīvus risinājumus, mums ir vajadzīgas zināšanas no dažādām jomām, mums ir vajadzīgi dažādu dzimumu cilvēku, mums ir vajadzīgi dažādas personības, mums ir vajadzīga dažādība. Turklāt pie mūsdienu šī te tādas sarežģītās vides, kad visas vienkāršās problēmas ir atrisinātas, bet mums ir palikušas tās kompleksās, un tādu mums ir ļoti daudz. Mums ir vēl viena nepieciešamība. Mums ir nepieciešamība sadarboties starp organizācijām. Un, man liekas, arī Vidzemes inovāciju nedēļa ir brīnišķīgs piemērs tam, kā var rasties inovatīvu pasākumu kopums, kas pirms 5 gadiem nevienā Latvijas reģionā netiek īstenot inovāciju nedēļa, bet mums tāda ir. Un tā bija inovācija pirms 5 gadiem. Bet tas ir milzīgs darbs, kas ir tapis sadarbībā. Sadarbībā komandā, sadarbībā starp daudzām organizācijām. Tātad inovācijas atslēga
ir sadarbība. Un pašā noslēgumā es gribētu beigt ar fragmentu no mūsu klasikas, man kā reiz palikusi viena minūte, fragmentu no Annas Brigaderes lugas Sprīdītis. Un tur ir tāds neliels dialogs starp Lienīti un Sprīdīti. Un Lienīti viņam saka, ku ta šis ies? Un Sprīdīti saka, iešu mantu celt. Tur tālu, tālu, stālajā sila malā, tur es pats govis ganīdams, redzēju, kā nauda žāvējas. Lienīte melšas vien, nauda žāvējoties. Kāpēc tad neviens neatrod? Un ko saka Sprīdītis? Kam dūša, tas atrod. Un tas, ko es gribu novēlēt jums, ir, lai jums pietiek drosmes sākt, lai jums pietiek uzņēmības turpināt, kļūdu priekšā nepadoties, no kļūdām mācīties un nokļūt katram savā kalna virsotnē, jo runā, ka kalna virsotnē spīdot saule. Paldies!